Pasākums gada balva nozarē Preiļu novadā rīkots pirmo reizi. Tā laikā pašvaldības apbalvojumi pasniegti 8 nominācijās – izglītība, kultūra, labklājība, lauksaimniecība, uzņēmējdarbība, nevalstiskais sektors, sports un veselības aprūpe. Ikdienas darbs katrā no nozarēm ir saspringts un raits. Un mēs redzam, ka, lai novads virzītos uz priekšu, mums ir jāatrod, jāizceļ un kā paraugs jāparāda mūsu labākie nozaru speciālisti. Tika izsludināta pieteikšanās uz šīm balvām un organizācijas, biedrības, privāti personas iesniegumus ar pieteikumiem par nominantiem. Katrā no nozarēm bija vismaz 3 vai vairāk nominanti un tad novada domes deputāti. Balsojumā tad izvēlējās labākos šī gada balvas saņēmējus. Viena no apbalvojuma saņēmējām, keramiķe Kristīne Nicmane, daloties priekā par novērtējumu atzina, ka viņas dzīve esot kā ceļojums. Sākumā Kristīne pati pārcēlās no Rīgas uz dzīvi Preiļu novadā Izkalnes pagastā, kur vīra vecvecāku mājās tika izveidota arī keramikas darbnīca Jašas podi. Nesen darbnīca pārcelta uz Preiļu pilsētu, lai kļūtu klientiem pieejamāka. Tas ir ļoti liels man kaujas zirdziņš, kas esmu tieši Latgalē, jo ja Rīga saplūst vienā masā un mēs jau viņus vairs neatšķiram, arī paši cilvēki neatšķir, tad man ir forši, kad ir izveidojies šis te rokraksts. Keramika ir mans dzīves stils, tas nav mans darbs, tas ir absolūti mans hobijs un darbs, kas ir vienā vietā, nu tā kā savienojies. Un ja es nestrādāju darbu kā darbu, kad es neveicu pasūtījumus un neražoju traukus, tad es taisu mākslu. Un parasti prasa, ko daru brīvdienās. Es joprojām strādāju ar materiālu, bet šis tas virziens jau ir mākslas. Nu, kaut kādas vāzes, neformās, kaut kas cits, ne tas, ko cilvēku man pasūta. Turpretī nominācijas gada balva lauksaimniecībā saņēmēji Anita un Pauls Sermie ar piena lopkopību un graudkopību nodarbojas jau vairāk nekā 30 gadus. Pērnzemnieku saimniecībā Gribolva piedzīvots arī jo īpašs notikums – atklāta jauna un moderna slaucamo govju novietne. Uzsāk un mūsu vecoki nodabinājot kā brešas zemnieki saimniecību, un mēs tagad esam formantojuši un turpinājam jūs īsākt tos darbus un projektus. Jūs redzat sevi kaut kurā citā omotā, kaut kurā citā nozadēt pašanās? Mēs sapņus šeit tad redzam, bet ikdīnā nē. Protams, ka jebkurā nozarē ir uz augšu, ir uz leju. Tie mirkļi, bet kopsumā mēs esam apmierinoti un ceram uz izaugsmi un uz galvenais uz stabilitāti. Ar muzikāliem priekšnesumiem pasākumu gada balva nozarē kuplināja Līvānu novada kultūras centra jauktais koris Rubus, muzikāla apvienība Daugavpils Brass, kā arī Vineta un Māris Elkšņi.